Ir iestājies pavasaris un sākusies vasaras makšķerēšanas sezona. Kā jau ierasts, pirmās aktivitātes sākas upēs. Kad ledus ir nogājis un ūdens uzsilis, daudzus interesē salaca, jo šeit ir iespēja noķert zivju karali, lasi vai taimiņu. Lai noskaidrotu labākos lašu spiningistus, Salacgrīvas novada dome rīko ikgadējas makšķernieku sacensības. Šogad uz tām ieradās dažāda kaluma spinningisti, to vidū komandas no dažādiem Latvijas novadiem, kā arī viesi no Lietuvas un Igaunijas. Pēc starta 66 dalībnieki izklīda gar Salacas krastiem, lai 8 stundu laikā noskaidrotu labākos. Diena saulēnās upes krastā paiet ātri, un dalībniekiem laiks uzrādīt lomus. Kamēr tiesneši apkopo rezultātus, dalībnieki rendē izsalkumu pie bagātīgi klātiem galdiem. Pēc siltās ziemas un agrā pavasara lašu upē ir mazāk kā ierasts, bet labākie makšķernieki tos tomēr ir atraduši un noķēruši. Kopumā 6 lašus un 13 taimiņus. Sacensībās 3. vietu ieguva Lietuvas komanda, 2. vietā komanda Gaujas Bunkuri, 1. vietu izcīnīja vietējie speciālisti no komandas Salackrasti 1. Šī gada laša karaļa titulu ieguva Kārlis Goldmans.